Tad es domāju, varam arī palikt palik šeit, uzpaliksiet savās vietās. Ok, tad mans vārds ir Edgars Runģis, es pārstāvu kompāniju Oracle, un šodien es gribētu jums dot tādu kā nelielu ievadu par Oracle Intelligent Chatbots, kas latviešu valodā jūs bieži vien dzirdat virtuālie asistenti, bet kā es teicu, teiksim, vienkāršības labad, es arī lietošu šo terminoloģiju chatbots, kas, protams, valodniekiem ļoti nepatīk. Pirms es sāku stāstīt par chatbotiem, varbūt tāds pavisam īsts jautājums. Cik daudziem no šeit klētesošajiem ir praktiski pieredze veidot chatbotus? Kas ir darījuši kaut ko? Apmēram trīs cilvēki, jo lielā mērā varbūt pirmā darījums nebūs tik interesanta, jo tas, ko es stāstīšu savas prezentācijas pirmajā daļā, mazliet par industrijas tendencēm saistībā ar chatbotiem, tad mēs runāsim par chatbot darbības principiem un terminoloģiju, kas faktiski lielā mērā ir neatkarīgi no jebkuras chatbot platformas, kurā jūs grasāties realizēt šo te virtuālo asistentu. Tad, protams, es mazliet pastāstīšu arī parādīšu par šo te Oracle Intelligent Chatbot platformu un lielā mērā viss, teiksim, mans stāstījums būs balstīts uz nelielu demo chatbotu, ko es esmu izveidojis nosacīt priekš finanšu industrijas nozares, piemēram, tā varbūt jebkura banka X, kas varētu potenciāli izmantot šādu chatbotu, kas, protams, ir ļoti triviāls manā gadījumā tikai demonstrācijas nolūkiem un skaidrs, ka viņš ar to nevarētu iziet Turinga testu, piemēram. Tad, protams, es mazliet pastāstīšu par daudzvalodu atbalstu, jo tas ir ļoti būtiski, ir skaidrs, ka mēs gribam veidot chatbotus gan latviešu, gan angļu, gan krievu, gan igauņu, lietuviešu un citās valodās, tad ir mazliet droši vien nepārāk labi saprotams termins, kas saucās instant apps. Citiem vārdiem sakot, bieži vien, teiksim, dialoga laikā mums rodās nepieciešamība, piemēram, lietotāja paprasīt strukturētu informāciju, piemēram, ievadīt adresi, kur ir daudz efektīvāk, teiksim, arī šo te ievadu nodrošināt strukturētā veidā, izvedot speciālu formu, un tātad instant apps ir veids, kā Oracle chatbot platformā mēs vizuāli varam šādu te veidu lietotāju saskarni nodefinēt un tālāk izmantot mūsu vadītajā dialogā. Un mazliet par nākotni, jo šī te tehnoloģija, protams, Oracle ir ļoti strateģiski svarīga, un ja mēs paskatos pēdējā pusgada laikā, tad faktiski mēs katru mēnesi ir jauna versija, un es mazliet arī pastāstīšu, kas ir sagaidāms nākošās versijās, piemēram, ļoti populārs šodien veidot, piemēram, tās saucamos jautājumu atbilžu tipu chatbotus, kas ir bieži vien daudziem uzņēmumiem, kas izmanto sākotnējā fāzē, kad mums ir kaut kāda veida dati, kurus mēs ielādējam, šo chatbotu apmācam un tādā veidā nodrošinām dialogus saistībā ar dažādu veidu jautājumiem un atbildēm. Es pastāstīšu, kādā veidā tas var tikt nodrošināts Oracle chatbot vidē. Ok, tad droši vien, ka daudz no jums zin, ka ir dzirdējuši, ka analītiķa kompānija Gartner katru gadu nāk klajā ar prognozēm par nākošā gada tendencēm. Un kas ir interesanti, ka pēdējā Gartner konferencē, kas bija 2017. Gada beigās, viena no prognozēm bija saistība arī ar chatbotiem, un Gartners apgalvoja paredz, ka līdz 21. Gadam vairāk kā 50% kompāniju tērēs izstrādes budžetus uz chatbot tehnoloģijām salīdzinot ar tradicionālo lietojumu izstrādi. Manuprāt, es pirmo reizi izlasīju un es biju ļoti skeptisks par šādu te prognozi, jo tas faktiski mēs runājam par 3-4 gadu perspektīvu, kas pašreiz liekas mazliet nereāli, bet tā pašā laikā tas pavisam noteikti iezīmē virzienu. Sevišķi, ja mēs runājam par dažādām demogrāfiskām grupām šodien un veids, kā šīs demogrāfiskās grupas ar veidu, kā viņas sazinās savā starpā, tad, ja piemēram es paskatos, kā mans dēls sazinās ar klases biedriem, viņam ir 10 gadi, tad, ja jūs man jautātu, kad es pēdējo reizi esmu redzējis, kad viņš kādam no klases biedriem piezvana, tad man būtu godīgi jāsaka nekad, jo tas viss, ko viņš izmantoja, principā WhatsApps, tā ir ziņojuma apmaiņa, un ja mēs skatāmies, ka šī te paudze, kas ienāks darba tirgu,
un kļūs par klientiem dažādiem interneta servisiem, tad ir pilnīgi skaidrs, ka viņi pieprasīs pilnīgi jaunu veidu saziņai ar pakalpojumu sniedzējiem. Un šeit mēs runājam par to, kas angliski saucās conversational interfaces. Es nevarēju latviešu valodā atrast labu tulkojumu, un viena no manām versijām ir, ka to varētu nosaukt par sarunveida lietotāja interfeisu iespējams, bet viena no realizācijām, protams, ir chatbot kanāls, kuru mēs varam izmantot citiem vārdiem sakot. Cilvēks, piemēram, ejot uz banku, pat neejot uz banku, sazinoties uz banku, neizmantos, piemēram, internetbanku, bet veicot maksājumu, izmantos chatbot kā kanālu, kas, protams, jaunākajai paaudzei būs pilnīgi pašsaprotam, kamēr varbūt daļa no mums dosim vēl joprojām priekšroku izmantojot internetbanku kā lietotāju saskartas valodu, ja citiem vārdiem sakot, mēs daudz no mums turpinās izmantot, teiksim, datora, jeb lietojumu uzspiestu saziņas valodu, kamēr chatbots, piemēram, ir savā ziņā saprot vai vajadzētu saprast valodu, kurā mēs ikdienā runājam, un kādēļ mēs nevarētu, teiksim, veikt visu šīs nepieciešamās darbības ar banku vai iepirkties, izmantojot valodu, kur mēs ikdienā lietojam saziņā. Tas liekas pilnīgi dabīgi, un, ja mēs runājam par šo jaunāko paaudzi, tad visam noteikti šis apgalvojums, es domāju, ka šis imperatīvs par conversational AI first desmit gadu termiņā, es domāju, patiešām kļūst par prioritāti daudziem pakalpojumu sniedzējiem. Un patiesībā chatbot tehnoloģija, protams, kā jūs zināt, nav nekas jauns. Un vai jūs zināt, kurā gadā tika izveidots pirmais chatbots? Ir kaut kādas idejas nojausmā par to Aldi, Google? 70. Pēc vēl pirmais chatbots tika izveidots 66. Gadā, ja es nemaldos. Lūdzu? Es teicu, 70. Jā, tad pilnīgi precīzi, kas man liekas, viņi to nosauca par relīzi. Un šodien, ja mēs paskatāmies industrijas nozares, kurās tiek izmantot chatbota, faktiski tās visas nozares, sākot ar finanšu, apdrošināšanu, transportā un pārsvarā. Lielākā daļa chatbot, kurus es esmu izmantojis, ir saistībā ar klientu apkalpošanu, klientu tehnisko atbalstu, piemēram. Un, protams, domāju, ka daudz no jums ir piedzīvojuši situācijas, ka beigās, ka tiešām gribas risināt kādu problēmu, tik ļoti gribas sazināties ar kādu cilvēku, kam ir veselais saprāts, lai šo problēmu tas iespējas ātrāk atrisināt. Un nevienreiz vien ir bijusi šādas situācijas. Un, domāju, ka nākotnē šie te chatboti kļūs, ja var tā teikt, daudz, daudz gudrāk, ka mēs iespējams patiešām pat vairs nejutīsim, ka mēs sazinamies ar datoru programmatūru. Tātad, ja runājam par Oracle, Intelligent Bots platformu, tad tā faktis sastāv no četrām galvenajām komponentēm. Pirmais ir šis daudzkanālu atbalsts, tātad faktiski tie ir rīki un integrācija, kas nodrošina dažādu kanālu integrāciju ar Oracle chatbot platformu. Protams, mēs atbalstam visas populārākās, kā Facebook Messengers, Skypes un citas. Un kas ir viena būtiska lieta, ka ir virkni, teiksim, komponenšu, kas tiek, piemēram, renderētas dažādos šajos te kanālu klientos. Šī te veids, kā viņas tiek renderētas, var, teiksim, atšķirties. Jā, ja mēs runājam, protams, par vienkāršu teksta dialogu, tad teksts, teiksim, visās šajos te kanālu iekārtās tiks atspoguļots vienādi, bet arī bieži vien arī chatbot izmanto, teiksim, dažādu veidu kompozīta komponentes, jā, kurā ir gan teksts, gan grafika, gan tā saucamās izvēles, kas izskatās kā kārtas, kas iet uz priekšu. Tad tas, ko Oracle šis te daudzkanāla atbalsts nodrošina, ka šīs te kompozīta komponentes tiek renderētas atbilstoši šim te kanālam, kur mēs izmantojam saziņai ar chatbot platformu. Nākošais ir tā saucamais ir dialoga plūsmas dzīves, vai kā tu varētu nosaukt, jo jāsaprot, ka jebkuram dialogam ir savu veidu mērķis. Jā, tātad, ja mēs runājam piemēram par finanšu, ja bankas virtuālu asistentu, tad visticamāk, mēs gribēsim vai pārskaitīt naudu, vai paskatīties konta atlikumu, vai saprast, cik mēs esam iztērējuši par noteiktu pakalpojumu pagājušo mēnesi. Tātad mēs varam šo sarunu sākt ar jautājumu, ar kaut kādu vienu jautājumu otru, bet
mums ir jābūt kaut kādam vadītam dialogam, līdz mēs nonākam līdz rezultātam. Ja? Un tā tad mēs izmantojam speciālu šo tā saucamo markup language, speciālu valodu, kas ļauj aprakstīt šos dialogu plūsmas, bet tajā pašā laikā jums kā izstrādātājiem nav jārūpējās, piemēram, par dažādu veidu šo stāvokļu apstrādi, kur mums dialogs pāriet no viena stāvokļa uz otru, pēc tam aiziet atpakaļ, pēc tam turpina tālāk izpildīties. Tātad šīs lietas jau faktiski ir iekļautas pašā, ir implementētas šajā te dialogu komponentē. Tad, protams, ļoti būtiska lieta ir dabīgās valodas apstrādes atbalsts, jo ir jāsaprot, kā ja mēs kaut ko uzrakstam un gaidam atbildi, tad pirmā lieta, ko chatbot parasti dara, teiksim, veids šī te tekstu analīze, ja, un mēs varētu noskaidrot, piemēram, nu šī te jautājuma vai teksta nolūki, tā saucamo intent, kas ir analītiski, ja. Un visbeidzot, kas manuprāt ir ļoti būtiski, protams, ir integrācija ar dažādu veidu tā saucamajām backend sistēmām, jo ja es atkal runāju par kaut vai banku, virtuālo asistentu, ja mēs paprasam konta atlikumu, tad skaidrs, ka šeit būs integrācija ar banku sistēmām. Mēs runājam par telekomunikāciju, es paprasu savu, teiksim, pagājušā mēneša rēķinu, tad tā būs integrācija ar telekomunikāciju norēķinu sistēmu. Tātad faktiski ir jābūt veidam, kā mēs to varam izdarīt pietiekami vienkārši, lai tālāk mēs šo informāciju atspoguļotu, izmantojot šo te dialogu plūsmu, kurā mēs ejam no vienas stāvokļa uz otru, un kādā brīdī mēs izsaucam šo komponentu, kas mums, piemēram, atgriež datus no telekomunikācijas sistēmas vai no banku sistēmas. Ja? Tad ir jābūt nu, šeit te integrācijas atbalstam, kas to mums ļauj izdarīt pietiekami vienkāršā veidā. Jo patiesībā izveidot vienkāršu chatbotu ir desmitiem, ja es pateiktu, varbūt simtiem platformu, kas ļauj izveidot ļoti ātri 10-15 minūtēs chatbotu, kas veic vienkāršu saziņu ar galu lietotāju, bet ja mēs runājam par šo te integrācijas daļu, tad tas jau ir daudz sarežģītāk, ja mēs runājam par dažādu šo te stāvokļu apstrādi, dialogu laikā, kur mēs ejam no viena stāvokļa uz otru, pēc tam atgriežamies. Tad šie ir jautājumi, kas faktiski būtu jānodrošina chatbot platformā. Un pirms es pārēju pie chatbot terminoloģijas un darbības principiem, es mazliet iepazīstināšu, kāda izskatās Oracle chatbot platforma no izstrādātāja viedokļa. Es zinu, ka tagad ir populāri chatbotiem dot dažādu veidu personu vārdus. Mums ir esmu dzirdējis chatbot Sanekti, ko ir Telekom izstrādājis, tad ir, man liekas, vēl pāris, ir Lācis Leo bija, man liekas, Tildē, kaut kad es biju lasījis. Un, mēs varētu izdomāt, kā mēs varētu nosaukt manis izveidoto chatbotu. Ir idejas? Edgars. Tas būtu ļoti liels pagodinājums. Orākuls. Tas patiesībā atbilst savā ziņā mazliet, bet sangrīt dievs, kas jā, mums sniegtu atbildes uz visiem mūsu jautājumiem. Diezgan loģiski, jā. Tad tas, ko jūs redzat šeit uz ekrāna, ir šī te izstrādātāja saskarne. Te ir, teiksim, realizēta vairāki demo chatboti. Un faktiski, jebkura chatbot izstrāde sākās ar šīs te lielās pogas nospiešanu. Tas, kas man nodefinējis, izveidojis nelielu finanšu asistentu, kas faktiski nodrošina tur kontu pieprasījumu, atbildes uz, teiksim, uz jautājumu par konta atlikumiem, naudas pārskaitījumiem un vēl dažas elementāras lietas. Un, tas, ko es mazliet parādīšu, tad es izmantošu šīta chatbota iebūvēto testa klientu, kas, protams, dara daudz vairāk, ko mēs varam redzēt daudz vairāk nekā tikai jautājums un atbildes. Un, mazliet parādīšu, kā tas, teiksim, tur praksē strādā. Tad, protams, ka bieži vien mēs esam nosaucām par orāku, ja? Labi. Tātad, paldies par uzmanību. Ko mēs tagad darīsim? Nē, lēnām pārsteptējās. Mazliet pa... nu, tad diezgan veiksmīgi esam atpakaļ. Tad, kā es teicu, šis ir, varētu teikt, demo chatbots, kas spēja atbildēt uz pāris jautājumiem. Un, nu, es tagad... Lai pirms mēs sākam runāt par terminoloģiju darbības principiem, es mazliet nodemonstrēšu, kā tas strādā. Ja? Tātad es varu uzdot kaut kādu jautājumu. Es ar citu, vai jūs
Vai jūs zināt, kas ir visbiežāk uzdotā frāze chatbotiem? Vai jūs varat iedomāties? Are you real? Are you real? Jā, tā ir viena. Un otra populārākā ir tell me the joke. Es speciāli mazliet, ok, es varu arī... Es nebūšu oriģināls, arī tell me a joke. Un, teiksim, mēs tad varam pajautāt, okay, kāds ir mans, teiksim, konta atlikums? Nākošais, kas noteikti, teiksim, chatbots man prasa, pa kādu kontu es interesēju. Es to, protams, būtu norādījis, šis jautājums man nesakot, es teikšu, ka man, teiksim, interesē tur checking account, jā. Attiecīgi, teiksim, tiek izsaukta, teiksim, bankas komponente, kas šos te datus atgriež. Jāzīst, ka man viņš, nezinām, iemesls dēļ strādā mazliet lēn šodien. Mēģinu pieslēgties bankas. Mēģinu pieslēgties, nē, tā kaut kas man tikko pārsteptējās. Labi, varam uzdot vēl vienu jautājumu. Pēc kā viņš atpazīt to... Jā, tad iemesls, kāpēc es šo demonstrāciju mazliet rādu, jo tālāk es runāšu par chatbota uzbūves darbības principiem. Mēs faktiski šo piemēru atsauksimies un arī pēc tam paanalizēsim šo te konkrēto chatbotu. Jums būs pilnībā skaidrs, es ceru, ka būs pilnībā skaidrs, kā tas praktiski ir uzbūvēts un kā tas strādā. Ja? Es tad paliekšu šīs transfer money... To Aldis. Nav. Labi. Vienkārši, ka mēs gribam veikt naudas pārskaitījumu, viņš prasa no kura konta, mēs izvēlamies norēķinu kontu, tālāk viņš prasa, kam pārskaitīt, mēs teikšu, labi, aizskaitīsim mammai, un kas tālāk, viņš prasa naudas summu, cik es vēlos pārskaitīt. Ja? Tātad mēs redzam, ka savā ziņā tas, protams, ir dialogs, kas tiek vadīts līdz noteiktam mērķim, vai tas būtu, teiksim, naudas pārskaitījums, kas ir viens nolūks, kur, teiksim, es vēlējos darīt, vai es gribēju uzzināt konta bilanci, vai, piemēram, es varētu arī gribēt noskaidrot dažādu veidu, teiksim, tērījumus. Ja? Un ja mēs runājam par, ja mēs atgriežamies pie chatbots, teiksim, tāda, teiksim, tipiska procesa, tad, protams, pirmais ir tāda veida, teiksim, jautājums, teksts, ko lietotājs nosūta, un nākošais, protams, ir būtiski, mums ir saprast, kas tad, teiksim, ir faktiski ar šo te jautājumu vai šo te ievada informāciju, kāds ir šis te ievada informācijas nolūks, jo mēs kā, protams, cilvēki savām smadzenēm zinot, teiksim, vienu vai otru valodu, mēs momentāli uztaram šo te kontekstu un teikumu semantiku, ko tas nozīmē, bet ja mēs runājam par datorprogrammu un šajā gadījumā par chatbotiem, tad mums ir jāsaprot, ka chatbotam ir jāspēj identificēt, kā no šīta uzrakstītā teksta, kas tad ir patiesais, ir nolūks, ir tas saucamais intents, kā mēs šeit runājam, ka varētu lietot šādu terminoloģiju. Un šim nolūkam, protams, tiek izmantot šīs dabīgās valodas apstrādes algoritmi, pa kuriem es arī runāšu, kas mums faktiski uztrenējot šo te algoritmu modelu, mēs spējam identificēt šos te saucamos, atpazīt šos te intentus, jeb nolūkus. Visbeidzot, kā jūs redzējāt, piemēram, es prasīju, piemēram, kāds ir mans konta atlikums, tad jūs droši vien saprotat, ka beigās būs kaut kāds pieprasījums uz bankas sistēmu, kur tiks nosūtīts droši vien mans, es nezinu, piemēram, personas kods, un pa kuru kontu tad es prasu šo informāciju. Tātad mums faktiski ir jāvar arī atpazīt tas saucamā, teiksim, elements, šajā gadījumā konta tips, lai mēs šo informāciju varētu iegūt no šī te ievada teksta. Ja? Tad tā ir tā būtiskā informācija, kur mēs tālāk atpazīstot, veiksim nākošo soli, vai mēs precizēsim, piemēram, ja mēs nenorādīsim, ka tas ir saving account, tad droši mēs nākšais jautājums būs, no kura konta, pa kuru kontu tu grib redzēt savu atlikumu. Ja? Vai arī mēs norādīsim, mēs momentāli varēsim pieslēgties banku sistēmē šo informāciju iegūt un parādīt lietotājiem uz, parādīt kā nākošajā dialogu solīt šo informāciju. Protams, izpildīt šo te atbildi.
paskatoties uz informāciju, kur mēs būsim apkalpojuši. Un, tad, ja mēs runājam par terminoloģiju, kādā veidā tiksim, mēs varam dot atbildes uz šiem jautājumiem, tad jūs veidosiet chatbot faktiski izvēlēties jebkuru platformu, lielā mērā šī terminoloģija būs identiska. Ja jūs sapratīsiet šo te darbības principu, tad šāda chatbot izveide Oracle vai citā platformā, nu, viņa būs diezgan līdzīgi atšķiroties, piemēram, dažām implementācijas detaļām. Un tad pirmais, par ko mēs runāsim, ir tā saucamais intents. Tas, nezinu, valodnieki droši vien man gribētu visam noteikti pārmācīt lietot. Mērķis, nolūks. Jā, es tā kā domāju, runāju par nolūku savā ziņā, arī būtu kā plūkojums no ameļu valodas. Šodien ar diskutējām intents, mērķis, labi, es saukšu par nolūku un intentu. Un, tas ir pirmais, kas mums būtu jānoskaidro, un tad, kas būtu chatbotam jānoskaidro. Un es došu, teiksim, piemēri, mēs runājam par šo te banku, teiksim, konkrēto virtuālu asistentu, tad visticamāk mums varētu būt, mēs varētu izveidot tādas kā trīs, teiksim, pamat nolūkus, kā pārbaudīt konta bilanci, pārskaitīt naudu vai apskatīties tēriņus. Jā, jā. Un tad tas nozīmē to, ka mums būtu nepieciešams jebkura veida ievada informācija, mums vajadzētu veikt šo te dabīgās valodas, teiksim, apstrādi, izmantojot kādu no algoritmiem, lai mēs varētu šo tekstu klasificēt un pateikt, vai viņš, teiksim, atbilst šo ievada tekstu klasificēt, vai viņš atbilst kādam no šiem te konkrētiem mērķiem. Ja mēs pastāvēmies pāris piemērus, tad, piemēram, nu, cik man, teiksim, nauda ir manā norēķina kontā, tad tas ir skaidrs, ka tas atbilst check balance nolūkam, mērķim. Tas pats, teiksim, cik es iztērējis par pagājušo gadu Apple veikalā, tas droši vien atbilst track spending, samaksā $40 auklītei, tas ir saistībā, teiksim, ar naudas pārskaitīšanu. Un, protams, ka mūsu, teiksim, cilvēku smadzenes mēs šo te jautājumu, teiksim, semantiku saturu mēs momentāli uztveram, jā. Un jautājums, kādā veidā tad šo te semantisku analīzi, nu, esmu varbūt mazliet neprecīzi, to esmu pašreiz to esmu noformulējis, bet kādā veidā, teiksim, tad mēs varam datoru programmu, jeb robotu apmācīt, lai viņš spētu veikt šo te ievada informācijas klasifikāciju saskaņā un novērtējumu un atpazīšanu saskaņā ar šiem te mūsu trīs nolūkiem. Un viens no veidiem, protams, ir, ka mēs faktiski katram šim nolūkam mēs viņu aprakstam, izmantojot tipiskākās frāzes. Ja? Ja mēs sākam veidot chatbotu, tad visticamāk, ja mums nav nekādu vēsturisko datu, tad skaidrs, ka mēs varam aprakstīt katram šim nolūkam varbūt 10-15, kas ir optimālais daudzums dažādu veidu frāžu, kurus tad mēs varam tālāk izmantot, lai apmācītu šo te robotu un chatbotu, un viņš varētu sākt veikt šo te ievada informācijas klasifikācijas saskaņā ar šiem te nolūkiem. Piemēram, check balance mums ir virkni jautājumi, kurus mēs varam uzdot. Tas pats ir, teiksim, ja runājam par naudas pārskaitīšanu. Tie ir vēl pāris piemēri jautājumi, ja tas saucamās utterances, ja piemēri un frāzes, kuras mēs varam ievadīt un tālāk veikt šo te treiningu, jeb chatbota apmācību. Un, kā es teicu, nu, ja mēs skatāmies teiksim, šīm te frāzēm, tur faktiski viņas ir tīsti saprotams, bet piemēram frāze bank, toast, balance, jam, protams, jums absolūti neko nenozīmē. Mēs saprotam, ka tas ir angļu valodā faktiski, nu, tur ir salikt pāris vārdu dažādā secībā, viņam nav nekādas, teiksim, semantiskas nozīmes, un visticamāk, kā tas tiks identificēts, kā jums liekas, kā kurš no šiem te mērķiem, jeb nolūkiem. Check balance. Jā, tieši tā, check balance. Tātad, un tas arī būs jautājums par daudzvalodu atbalstu, ko es vēlāk runāšu, jo atšķirīgs tas, ko veids, kā Oracle faktiski realizējas, mēs izmantojam vienu pamatu angļu valodu, bet lai atpazītu šos te, jeb identificētu, jeb atpazītu šos te nolūkus, mēs izmantojam angļu valodu, līdz ar to, jebkuru ievada informāciju mēs varam pārtulkot ar jebkuru mašīnu tulkošanas programmu un tālāk, tas ir
iegūtais rezultāts mums ir pilnīgi pietiekams vairums gadījumu, lai mēs spētu identificēt, ja klasificēt šo informāciju saskaņā ar mūsu iepriekš definētiem nolūkiem, ir intentiem, kā man tas vārds nepatīk. Ja mēs skatāmies, kādā veidā tas ir noralizēts pašā chatbot platformā, es to parādīšu, mums, ka mums nav jāievada viss šie tā informācija, teiksim, šie intenti, frāzes manuāli, ja mums ir kaut kāda, ir pieejams kaut kur jau vēsturiskie dialogi, tad, protams, mēs varam viņus ielādēt kā tekstu failu, bet, ja mēs skatāmies, teiksim, ja mēs sākam izstrādāt jaunu chatbotu, kā es teicu, tad parasti mums ir, vai varētu teikt, arī jāizveido, ja jāsintezē šīs tā frāzes no jauna, un tad atkarībā no algoritma, kuru mēs izmantosim chatbot apmācīšanai, tas viens saucamais, par ko es runāšu vēlāk, es runāšu par NLP, jeb dabīgās valodas apstrādi, ir algoritms, kas ir tā saucamais likuma bāzēts, kas faktiski, kur mēs varam palaist, jeb sākt eksploatācijā izmantot chatbots, kas satura varbūt 15-20 šādu veidu frāzes, kurš jau spējas, teiksim, identificēt šos te nolūks. Protams, tas būs pietiekami vienkārši, bet tajā pašā laikā viņš arī varbūt būs pietiekami saprātīgs, tā varētu teikt, lai veiktu šīs pamata darbības un uzdevumus, piemēram, kā es savā demonstrācijā parādīju par banku, banku virtuālo asistentu. Nākošais ir entities. Atkal mēs domājam, kā to varētu iztulkot, ir viena lieta, ka tā latviešu vēl būtu entity, otrs, nu, tas varētu būt elements, piemēram, vai kaut kāda veida būtiskā informācija. Tad, pastīsimies atkal piemēru. Ja mēs runājam par šo te kontu balansu, kontu atlikumu pārbaudu, tad faktiski mums arī šajā gadījumā būtu jāspēj identificēt, jeb atpazīt konta tips. Jo pēc tam tālāk šo te konta tipu mēs izmantosim, tad, kad mēs sazināsimies ar banku sistēmu, mēs aizsūtīsim, ka mēs gribam redzēt atlikumu par šo te konkrēto konta tipu. Ja? Tātad mums viņš no mūsu ievada teksta ir jāspēj atpazīt, izmantojot atkal dabīgās valodas apstrādes algoritmus un šos te konta tipus, ja teiksim, nu, programmētāji to saprot arī kā mainīgos, mēs varam piekārtot katrai no šīm te nolūkiem, intentiem, un tā rezultātā apstrādājot šo te ievada tekstu dabīgās, es teiktu, turpmāk varbūt lietošu NLP, lai būtu īsāk, lai man vajadzētu atkārtoties, tas ir Natural Language Processing. NLP algoritms veiks šo te elementu jeb entity atpazīšanu. Ja? Un te ir atkal piemērs, ja mēs skatāmies, cik daudz naudas man ir manā norēķina kontā, tad NLP algoritms spētu pateikt, ka šis ir checking tipa konts, un tas nozīmē, ka account tips tikt uzstādīts, kā ja piešķirts šis te checking tips, vai arī kāds ir mans saving balance, tad šajā gadījumā šis te NLP algoritms spētu identificēt, ka tas ir saving accounts, jeb depozīta konts. Ja. Tas pats ir, teiksim, mēs vēlamies pārskaitīt naudu, atkal mēs spējam šim te NLP algoritmam būtu jāspēj identificēt šis te iepriekš definētais elements, kuru mēs gribam no šīta teksta tā kā paņemt, saglabāt, un izvilkt ārā, paņemt un saglabāt. Ja. Es domāju, ka var jautājums arī tagad uzdot, ja mēs neesam pārāk daudz. Tos konta tipus chatbots apmācās tad, kad viņš izanalizē tos jautājumus, vai arī tos programmētājs ievada kā defaultās vērtības? Jā, mēs tas tam nonāksim. Patiesībā šīs te tipa vērtības mēs nodefinējam, kuras pēc tam tālāk arī izmanto šis NLP algoritms, kas analizē un lai identificētu šos te tipus. Un pie tā mēs nonāksim, tad, kad es rādīšu konkrētu demonstrāciju, kā ir uzbūvēts chatbots, tad tas arī būs daudz skaidrāk. Papildus, protams, mums ir šīs saucamās iebūvētie entity tipi, piemēram, datums vai valūta, jūs, piemēram, sakat, mēs gribam pārķēt $50, tad, teiksim, te ir $50 un tomorrow, kas ir konkrēts datums, ko, teiksim, šīs te NLP algoritmus spēja identificēt, ja mums ir atslēgvārds tomorrow, piemēram. Ja, un tas pats ir, šeit ir pāris piemēri, $100, kas ir iebūvēts entity tips, tad ir, protams, mums ir pārsaucamēties, esmu custom savu veidot entity tipu, kas saistībā ar konta tipu, kur ir checking,
London, Paris, kas ir target destination, iespējams būs mainīgais, kas saturēs šos te mērķi un sākumā ceļojuma mērķis un ceļojuma sākums. Tātad, faktiski tātad rezumējot, ir virkne iebūvēto tipu, kurus NLP algoritms pats atpazīst un aizpildīs, un ir, protams, mūsu pašu veidotie saucamie elementi, kur mēs norādam pie iespējamās vērtības, kuras tā, teiksim, tiek atpazītas pie šīta teksta analīzes un tiek aizpildītas, tad, kad mums notiek šis tad dialogs. Un tas jums mazliet vēlāk kļūst skaidrāk, tad es parādīšu arī konkrētu piemēru. Šis te custom entities, ja mūsu pašu veidotās entities, arī faktiski vairāk veidas, neiedziļināšos šodien, tad ir tā saucamais value lists, kas ir pašsaprotami, kur mums faktiski nodefinēja protams sarakstu, ir derived, kas faktiski balstās uz citiem entity tipiem. Tad visbeidzot mēs arī, protams, varam izveidot regulārās izteiksmes pašas kādā veidā. Mēs spējam identificēt šīs te entities no ievada teksta, izmantojot regulārās izteiksmes. Te ir piemērs, kā tas praktiski izskatās, un to es arī parādīju. Šādā veidā mēs mums konfigurējam, ja runājam par value list, tad faktiski tas lielā mērā atbild uz savu jautājumu, ka mēs norādām iespējamās vērtības ar sinonīmiem, kā šajā gadījumā, un tālāk jau NLP algoritms šajā ievada tekstā atpazīs un aizpildīs šīs konkrētās entities ar šīm vērtībām. Tad ļoti, kad es vairāk kārtīgi, protams, jau esmu pieminējis NLP, Natural Language Processing, tad runa ir par dabīgās valodas apstrādes algoritmiem, kas faktiski spēj atpazīt šos te nolūkus, analizējot mūsu ievada tekstu, plus arī atpazīt šīs te entities. Tad no tam visiem šiem uzdevumiem mēs izmantojam NLP algoritmus, un mēs nodrošinām divu veidu. Nosaukumi ir diezgan skanīgi, viens tā saucamais treneri HTS Sakura, kas ir faktiski likumu bāzēts NLP algoritms, kas nozīmē to, ka faktiski viņš šo tekstu, tā kā mēs teiksim, viņu apmācām uz mūsu teiksim, šim te iepriekš definētām frāzēm, viņš šo tekstu sadala tokenos un tālāk, pēc tam jau mēs, tad, kad tiek veikt teksta analīze, viņš faktiski vairāk, tas ir tāds frāžu balstītis, kas skatās, teiksim, arī uz atbilstošiem sinonīmiem, viņš saprot arī nedaudz, teiksim, gramatiku un lielā mērā viņš kā varbūt black box, bet tas ieteikums ir, ka šo tipa modeli mēs izmantojam, ja mēs sākam būvēt, teiksim, savu chatbot faktiski no paša sākuma, jā. Tad, kā es teicu, tad mums šīs te frāzes, parasti mēs varam nodefinēt 12 līdz 24, kas ir vidēji pieteikami, lai viņš spētu atpazīt un noskaidrot šo te nolūku, kur, teiksim, ko mums lietotājs vēlas pajautāt. Ja? Un otrs ir kas ir balstīts uz statistisku analīzi, ir mašīnu mācīšanos, lielā mērā mēs izmantojam gadījumos, kad mums ir pietiekami liela datu kopa, lai veiktu šī te čatbota apmācīšana, ja tā varētu teikt, trenēšana. Ja? Viņš, protams, strādā daudz precīzāk, bet mums vajag pietiekami lielu šo te testa datu kopu, kuru mēs varētu izmantot šī te modeļa apmācībai. Un parasti to mēs izmantojam gadījumos, kad jau mums ir ļoti daudz datu uzkrāta, kur tad mēs varam tālāk izmantot mūsu modeļa apmācībai, kad esam modifinējuši šos te nolūkus ar piekritīgām frāzēm. To es arī praktiski nodomāju, kā tas praktiski izskatās, ka, protams, mēs varam arī, es arī jums demonstrēju pirms tam šo te mūsu chatbot klientu, kur, piemēram, testējot, mēs pajautājot What is my balance, mēs varam redzēt, piemēram, procentuāli atbilstību, NLP algoritmas identificē šo te atbilstību mūsu iepriekš definētajiem nolūkiem, jeb intentiem. Ja? Tas ir, teiksim, vairāk par testu nolūkos, ja mēs izstrādājam savu chatbot. Un visbeidzot, mazlietiņ par šo te dialogu plūsmas komponentu. Ja?
Jo, kā es teicu, mums ir jebkur, teiksim, jebkurš dialogs savā ziņā ir vadīts tādā nozīmē, ka mēs gribam sasniegt konkrētu mērķi, mēs gribam pārskaitīt naudu, vai mēs, piemēram, gribam apskatīties kontu bilanci, vai mēs gribam apskatīties, cik mēs esam iztērējuši par gāzi vai par ūgaru pagājušā mēnesī. Un faktiski mums ir jābūt kaut kur, tad, ja mēs runājam par tādu vadītu dialogu, tad mēs parasti runājam par šī dialogu dažādām fāzēm. Mēs uzdodam vienu jautājumu, piemēram, kāda ir mana konta bilance. Mēs aizējam uz konta bilances stāvokli, kur tālāk man var tik paprasīt vēl pāris jautājumu, lai noskaidrot, pa kādu kontu ir runa, pa kādu varbūt datumu ir runa, pa kādu periodu ir runa. Vai pēc tam uzdodam nākošo jautājumu, mēs aizējam uz citu stāvokli un atkal izpildam, teiksim, nākošos soļus. Ja? Tātad mums kaut kur jābūt iespējai modelēt šo te vadītā dialogu plūsmu. Un šim nolūkam Oracle chatbot platforma izmanto bot markup language, kas pirmajā brīdī varētu likties ļoti sarežģīti, bet patiesībā ir ārkārtīgi, es teiktu, ārkārtīgi vienkārši, teiksim, skriptu valoda, kurā, kas sastāv no divām lielām daļām. Jā. Pirmā ir tā saucamā konteksta daļa, kur mēs definējam mainīgos, un otrā ir dažādi šie te stāvokļi. Mēs aprastam dažādi veidi stāvokļus, kurās mēs izpildam šīs te komponentes. Jā. Un kas man patīk, ka man pašam nav jārūpējās par šo te stāvokļu pārvaldību. Jā. Faktiski šeit skriptā es vienreiz viņu aprakstu, un es parādīšu arī, kā tas praktiski apskatās, un tālāk jau šis te dialoga dzīves pats veids pārēj no viena stāvokļa uz otru, man nav nekādā veidā jāveic nekādu veidu programmēšanu, jeb šo te stāvokļu pārvaldību, ja, kas ir, ko es esmu redzējis, kas ir citās platformās. Un, kā es varētu redzēt, katrā stāvoklī izpildās tā saucamā komponente. Tātad komponente mums, piemēram, var būt izvadīt tekstu uz ekrāna. Ja? Komponente mums var būt piešķirt mainīgajam vērtību. Ja? Komponente mums var būt izsaukt API no banku sistēmas. Ja? Tātad ir predefinēts skaits šo te sistēmu komponentu, un tad, protams, mēs varam arī reģistrēt un izmantot savas custom komponentes, par kurām es arī vēlāk runāšu. Tad šeit ir piemērs, konkrēts piemērs, kur arī es, kas ir realizēts arī manā demo chatbotā, tad šeit ir jautājums, tad, teiksim, kā ievada informācija, tiek ievadīta varbūt like to check my bank balance, tad pirmajā daļā tad šeit ir tā saucamā komponente system intent, kas faktiski veic šo te NLP tekstu apstrādi, un tā rezultāta atkarībā no rezultāta mēs varam redzēt, ka ja šis ir saistīts ar nolūku konta bilances pieprasījums, mēs pārējām uz nākošo stāvokli, kas saucās start balance, kur mēs piešķiram mainīgo entities vērtību, kas tiek identificēta arī NLP rezultātā, un visbeidzot, ja gadījumā mums nav izdevies un šis mainīgais nav aizpildīts, mēs izvedam uz ekrāna šīs te trīs izvēles. Ja? Tātad pārēj no viena stāvokļa uz otru mēs viņu iepriekš nodefinējam, un tālāk, kas man arī patīk, ka, piemēram, ja gadījumā šīs te NLP algoritmas nav spējas atrast šo te noteiktu entity tekstā, tad šo automātiski pāries uz nākošo stāvokli, kurā mēs izvadīsim šīs te iespējamās izvēles, lai identificētu šo te konkrēto kontu, par kuru mēs gribam zināt atskaitīt. Tad man nav atkal jāpārbauda, vai NLP algoritmas ir spējas atpazīt šo te entity. Es vienkārši aprakstu šo te aprakstu kā stāvokļa plūsmu no viena stāvokļa uz otru, un viņš automātiski izpildīs no augšas uz leju. Ja? Man ne par ko citu vairs nav jārūpējās. Ok. Tad runājot par komponentiem. Ja mēs spējam atpakaļ, tad mēs redzam, ka katrs stāvoklis satura vienu komponentu. Tā var būt sistēma komponente šajā gadījumā, kas piešķir mainīgajiem vērtību. Šeit ir komponente, kas izvada uz ekrānu pieejamo vērtību sarakstu konkrētajam entities tipam. Tad mēs skatāmies, ir un citu komponenšu, kuras ir pieejamas, ir nodefinētas dokumentācijas, kuras jūs varat izmantot. Piemēram, ja jums ir nepieciešamība veikt autentifikāciju, izmantojot AUF tokenu, tad arī šīs ir ļoti
vienkārši implementēt šādu veidu autentifikācijas sistēmām, kas atbalsta OAuth tokeni, jūs noautenticēties pret kaut kādu trešo pusi, kurā jūs pēc tam izsaucat arī API no sistēmas komponentēm, tad jūs pēc autentifikācijas jūs saņemat faktiski tokeni, kur jūs tālāk izmantojat, lai izsauktu šīs back-end sistēmas. Un, ir gadījumi, kad, protams, mēs vēlamies izveidot tādas saucamās kompozīta komponentes, kas, piemēram, atoguļot, kur mums ir attēls, kaut kāda veida darbība. Un kā jūs domājat, cik komponentes tiek izmantotas, lai veiktu šādu te informācijas attēlojumu veidu? Ir idejas? 20 komponentes, jā. Ir kāda varianta? 3. Vēl? Patiesībā tā ir viena komponente, kas saucās System Common Response, kur izmantojot šīs te komponentes metadatus, mēs varam aprakstīt šīs te kompozīta tipa grafiskos elementus, ja mums ir nepieciešams šāda veida lietotāja izvēļu sarakstu, piemēram, ja, kas ir nu, daudz patīkamāk nekā, piemēram, varbūt parādīt tikai tekstuālu informāciju. Tad nākošais, protams, ir šis sistēmas komponents. Ja? Tad sistēmas komponenti ir komponenti, kur mēs faktiski izsaucam saucamajā back-endā. Ja? Tātad, piemēram, ja runājam par banku sistēmu, tad mums tā būtu komponenti, kas, piemēram, pieprasa konta atlikumu vai komponenti, kas veic maksājumu. Tad, principā, šajā komponentē mēs nododam parametrus, un šī komponenta server pusē veic šo transakciju un mums atgriež rezultātu. Ja? Tātad komponentes mēs varam implementēt faktiski jebkurā programmēšanas valodā, bet vienīgais nosacījums ir, ka viņai jāatbilst noteikti REST API specifikācijā, ja? Tad tas ir saskarsnes tips REST API. Papildus Oracle chatbots ir daļa no Oracle Mobile Cloud platformas, kurā mēs nodrošinām, piemēram, konteineru, lai jūs varētu izvietot JavaScript valodā, jeb Node.js rakstītas komponentes. Tā faktiski ir jūsu izvēle, kādā valodā viņas realizēt. Teiksim, JavaScript jums ir, jau ir atsevišķa aplikācija konteineris, kurā jūs varat rakstīt, darbināt, plus viņa nodrošina adapterus integrācijā ar dažādām tehnoloģijām. Ok, nu mēs pastāvēmies, kā teiksim, šitā procesa kopā strādā, tad, piemēram, mēs izmantojam balss teksta atpazīšanas komponenta Alex, piemēram, kas ir integrēts kā viens no mūsu chatbot kanāliem. Tātad tālāk jau NLP dzinim tiek atdots šis te ievad teksts, kas veic šo te intentu, jeb nolūku klasifikāciju izmantojot NLP algoritmus. Tad mēs redzam, ka nākošais ir noskaidrot kādu tipu kontam, tad noteikti tā saucamā teksta pārsēšana, kur NLP algoritmus mēģina atrast šo te konkrēto entity, vai viņu spēj identificēt vai nespēj identificēt. Ja nē, tad mēs pieprasam lietotājiem ievadīt, jeb norādīt konkrēto šo te entities tipu, jeb konta tipu, par kur mēs gribam noskaidrot atlikumu. Un visbeidzot ir šī te integrācijas ar custom komponenti, kas šos te datus aizsūta banku sistēmai un tālāk atgriež mums atbildi par šī te lietotāja konkrētā konta atlikumu. Ja? Tad tas ir tas, kādā veidā šī te plūsma strādā. Un varbūt tad paskatāmies praktiski, kā tas izskatās šajā te Oracle chatbot izstrādātāja saskarnē. Tad kāds man viss pazūd, kāds ir patvēl. Gaidām, ka būs. Gaidām pacietnīgi. Mēģināšu pastīties. Tev ir kāds arī sēdās? Nē, tagad es mēģinu atkal viņu palaist to vienreiz. Ir jā, atkopēt.
Tātad šis ir demo chatbots, kurā, kā jūs varat redzēt, es esmu nodefinējis 1, 2, 3, 4, 5 tā saucamos intentus, jeb nolūkus. Viens ir balances, viss, kas saistīts ar konta atlikumā. Pieprasījumiem, tad ir es nosaucu par joke, es redzējāt, ka es ierakstīju tell me the joke, kas tika noteikti, tika apstrādāts, kā tika identificēts kā joks, un attiecīgi es saņēmu arī atbildi, arī send money, small talk, tur hi, hey, un tam līdzīgi, un visbeidzot, tad ir track spending, kas ir saistīts ar dažādu veidu izmaksu pieprasījumiem. Ja. Tad tas ir demo piemērs, kas, protams, ir ļoti triviāls, un faktiski, ja kurš no jums šādu varētu uzbūvēt pusstundas laikā, izņemot, protams, integrāciju ar šīm te custom komponentēm. Ja. Un, ja mēs paskatāmies, tad es noņemšu šo te testa klientu, tad katram no šiem te saucamiem intentiem mēs esam arī piekārtojuši šentītes, kur, kā jūs redzat, ir intents, kas saistībā ar konta bilanci, ir account type, es aizjumu send money, tad mums ir trīs tā saucamie elementi, kurus mēs gribam identificēt no ievada teksta, ja? Ir account type, ir currency, kas ir iebūvētais nolūka tips un ir, ja saucamais, to account, uz kuru pārskaitīt, ja? Vai, ja mēs aizjumu uz track spending, tad mums atkal ir piesaistīts, atkal ir pāris entities, kas ir, teiksim, date, duration and track spending kategorija, kas varbūt, nezinu, par gāzi, par Uber vai kur citu veidu, ko mēs interesējam. Tad, kā mēs redzam, katram šim te nolūkam arī apakšā šeit ir mēs esam ievadījuši tā saucamais utterances, jeb frāzes, kas tālāk tiek izmantotas apmācot mūsu chatbotu. Ja? Un, kā es teicu, mums ir pieejami divi algoritmi. Viens, kā saucamais rule-based, un tas saucamais trainer tēm, kas ir balstīts uz mašīnu mācīšanos gadījumos. Ja? Mums šis te frāžu daudzums jau ir simtos un pat tūkstošos, kur mēs jau varam uztrenēt šo te modelu, izmantojot reāls datus. Ja? Šis piemērs, protams, ir, kur mēs faktiski sintezējam no sākuma šos teikumus, mēs izdomājam šīs te frāzes, lai mēs vispār varētu šo te chatbotu sākt izmantot praksē. Ja? Tad nākošais, ko es parādīšu, tad mums ir šeit ir faktiski trīs galvenie, ja būtiskie šie te nolūki balances, send money and track spending. Nākošais ir tie saucamies entities, ja elementi, un šeit pirmie četri vai pieci no tiem ir manis definētie. Ja? Tad es, piemēram, pirmais ir account type. Tad es šeit redzu, es esmu nodefinējis iespējams 1, 2, 3 iespējamās vērtības ar sinonīmiem, kuras arī pie šīta modeļa apmācības, tā, protams, tiek izmantotas. Un, tad, kad es jautāju par konta bilanci, tad, kā jūs redzējāt, šis account type ir viens no elementiem, kas ir šīta NLP rezultātā arī jānoskaidro, šī teksta apstrādes analīzes rezultātā. Un tad, ja, teiksim, es neesmu pajautājis, no kura konta es gribu konkrēti bilanci, tad man šis dialogflow es paredzēšu, ka man, teiksim, tiks piedāvāt šī izvēle, no kuras tad es vēlos, pa kur tad es vēlos noskatrot šo konta bilanci. To konta ir līdzīgi. Track spending kategorija, piemēram, tur es kaut ko uz labu lēmu esmu savadījis, tur gāzi, retail, travel, Ubers, jeb kas cits. Tad es domāju, ka tas ir pieteikami skaidri jums, kā tas nu, praktiski tiek izveidots. Un nākošais, kas ir interesantākais, protams, ir pats šis te šī, tad teiksim, tā saucamā dialogu flow, kurā mēs aprakstam šo te vadītā dialogu plūsmu. Ja? Principā mēs aprakstam šos te stāvokļus un ko mēs katrā no šiem stāvokļiem daram brīdī, kad šis te dialogs tiek vadīts ar chatbotu. Ja? Tad pirmā frāzē, šeit pirmā daļā īpaši nepievēršat uzmanību, šeit ir virkni, teiksim, vainīgo, kā jūs redzat, mēs ir vainīgie, kuriem ir tips entity, ja? Ir vainīgie, kas ir vienkārši, teiksim, tur bulējami skalāri tipi, tur ir string. Tālāk šeit, ja mēs skatāmies šos tā saucamos stāvokļus, tad viss, kas ir, sākot, teiksim, šeit ir, mums ir auto-translate, detect language,
System Translate Input. Šiem mēs varam nepievērst uzmanību, par tiem sastāstīšu mazliet vēlāk, pēc 5 minūtēm, tad, kad mēs nonāksim par šo te daudzvalodu atbalstu, tad tās komponentes, kas nodrošina šo te daudzvalodu atbalstu, bet pirmā būtiskā komponente ir šeit, kas saucamais ir Intent, tas saucās System Intent komponente, kur faktiski jeb katru reizi, tad, kad mēs veicam šo te ievadam šo te ievadu informāciju, šī komponente šajā gadījumā tiek izsaukta un tiek veikta šīs te NLP teksta analīze un rezultāts tiek saglabāts šajā te mainīgajā, kas faktiski satur atslēgu vērtību pārus, tātad atkarībā no tā, kurš no intentiem ir tiek atpazīts, mēs tālāk ejam uz vienu vai otru stāvokli. Jā, jā tur ir jautājums. Kodzu? Lietotājiem. Nē, lietotājiem šī valoda nav jāpārzina, šī ir izstrādātājiem valoda, kas veic pašu chatbotu izstrādi. Ja? Lietotāji neko no šā neredzēs, es jums vienkārši stāstu no izstrādātāja perspektīvas, kā tas izskatās, jo faktiski, kā jūs redzat, es šeit nerakst nekādu programmu kodu. Ja? Tas ir vairāk tā skriptu valoda, kur jums ir jāzina, kuras komponentes izmantot, un jums ir vienkārši, faktiski man tas prasīja apmēram 10-15 minūtes, lai es saprastu, kā šis tas skripts strādā. Ja? Cilvēkiem, kam varbūt ir mazāka pieredze ar programmēšanu, tas varētu mazliet vairāk prasīt, bet viņi ir ļoti, ļoti vienkārši un triviāls, pateikt savā ziņā un viegli lasām. Jā, bija jautājums. Cik viņa paloda, Jā, tas jau, ko es minēju, tad visas komponentes, kas sākās ar sistēmu, ir tās saucamās iebūvētās sistēmas komponentes, ja? Bet mēs varam arī rakstīt paši savas komponentes, un to mēs arī vēlāk redzēsim, es arī izmantoju pāris saucamās custom komponentes, kas faktiski izsauc REST API biznes, kas caur REST API izsauc biznes loģiku, kas man griežās Node.js serveri jeb konteineri. Ja? Es domāju, tieši nelietojot, kas teikt jāai, bet kas vēl Ir tā viena tā saucamā, ko es stāstīju, ir tā saucamā, faktiski vēl ir divi veidi, ir tā saucamā response komponente, kur mēs varam, piemēram, izmantojot metadatus aprakstīt šo te izvadāmās informācijas formātu, kur mēs varam iekļaut, piemēram, tur bildes, tekstu, viņu izkārtot, kā mēs vēlamies. Tā ir viena lieta, un otra lieta, par ko es īsumā stāstīju vēlāk pieskaršos arī tā saucamās instant apps gadījumā, ja, piemēram, mēs gribam izveidot, kāpēc nepārtraukti ekrāns elektrībā. ir instant apps, kur mēs izveidojam saskarni, kuru mēs gribam dialogu veidā izvadīt lietotājiem, kur, piemēram, mums ir jau varam iemūtīt strukturētu informāciju, piemēram, adresi vai ko citu, par ko es arī pieskaršos. Tātad šīs komponentes faktiski ir konfigurējams tādā nozīmē, ka viņām ir virkni šo te metadatu, kurus mēs aprakstam tālāk un aizsūtam šim te chatbot zinim, kas viņu tālāk apstrādā un atspoguļo mums atpakaļ lietotājiem. Ja? Tātad apakaļ pie šī te, tātad, kā es teicu, tā bija, tad, pēc šī te, tad, kad pēc NLP teksta analīzes tālāk mums ir iespējami četri stāvokļi, kā jūs redzat, politā. Jā, redzams, ir balances and money track spending joke, un pēdējais ir unresolved, ja gadījumā mēs neesam varējuši identificēt, jeb atpazīt šo te iepriekš definēto nolūku. Ja. Tātad šeit tālāk tiklīdz tiks atpazīts kāds no šiem te nolūkiem, intentiem viņš aizies uz šo te konkrēto stāvokli, ja mēs tiksim aizies, ja tas tiek atpazīts kā balances, mēs iesim uz stāvokli, kas saucās start balance, mēs šeit redzam, ka mums paaizies uz stāvokli start balance, kur ir pirmā komponente, kas tiek izsaukta, ir, mēs vienkārši piešķiram mainīgo. Šajā gadījumā mums ir mainīgais account type, kur mēs piešķiram šīs te entities account type vērtību gadījumā. Ja? NLP algoritms to ir atpazīmes. Ja algoritms šo te nav atpazīmes, tad ir, mums ir nākošā komponente, kas faktiski pārliecināsies, ja šī mainīgā vērtība nav piešķirta, šis te izpildīsies, ja viņi ir piešķirti, šis te nākošais stāvoklis neizpildīsies. Ja, līdz ar to pārklāt, mums nav nekāda veida pārbaudes jādara. Ja, mums ir pietiekami vienkārši, ja nākošais šis te izpildīsies, viņš automātiski uz ekrāna mums izvadīs visas pieejamās izvēles šim te entities tipam, un mēs izvēlēsimies kontu tipu, pa kuru mēs gribam veikt šo te atlikumu pieprasījumu.
Te arī pārējais, tiksim, te ir, varbūt es tālāk neiedziļināšos, bet patiesībā šis tas skripts, nu, jūs, tiksim, iziet viņam cauri, nu, 10-15 minūtēs mums būtu viegli, ļoti viegli izlasīt un saprast, kas tur patiesībā notiek, ja jums ir mazliet priekšlikums par to, jo es atkārreiz programmējuši kādā no programmēšanas augsta līmeņa valodām, ja. Tātad šeit mēs praktiski neprogrammējam, bet es teiktu, rakstam skriptu, ja, skriptējam, tā varētu teikt, ja. Tas būtu nosaucams par konfigurācijas failu? Nu, mēs viņu saucam par dialogu flow failu, kas ir YAML tipu fails. Nu, varam viņu saukt arī par konfigurācijas failu savā ziņā, jā. Kur mēs... Jo Pythons ir skriptu valoda, un Pythons ir actioni valoda. Nu, jā, tā varētu teikt. Pythons nav man mīļākā valoda, noteikti, bet nāks bieži praksē izmantot, jā. Nu, labi, sauksim to par konfigurācijas failu, bet kā es redzu, tā ideja ir pamat... Ir tā pamatkoncepcija vienkārši. Mēs šeit aprakstam dažādu veidu stāvokļus, kurus mēs ejam cauri dialogu plūsmas rezultātā līdz nonākam rezultātam. Ja, līdz nonākam noteiktam rezultātam. Ja. Te arī pāris, varam redzēt, ir pāris tā saucamās custom komponentes, kas tiek izsauktas. Piemēram, šeit ir komponenti track spending, kā mēs redzētu, šie komponenti nodod virkni parametru šai te banku sistēmai, kas šos te parametrus saņem mums atgriež un atgriež mums atbildi. Ja? Ok, es vairāk par šo varbūt pagaidām laiku netērēšu. Atpakaļ mūsu demonstrāciju, mūsu prezentāciju. Jā, kā pārslēdzams visu. Ok, par daudzvalodu atbalstu. Kā es teicu, tas ir faktiski ļoti, ļoti būtiski nepieciešamība, protams, nodrošināt šo te chatbot darbību dažādās valodās. Un skatījos, ka saskaņā 2009. Gada rezultātiem ir vairāk kā 6000 valodas. Pieļauju, ka pusi lieto varbūt tikai pārdesmit cilvēku no šo valodu skaidru. Tas skaidrs, ka, ja mēs runājam par chatbot izstrādi, tad ir divas pieejas. Ja? Ir tā saucamie native language boti, ir dabīgās valodas boti, kur, teiksim, šo te NLP, dabīgās valodas apstrādes algoritmus mēs pielietojam katrai valodai atsevišķi, piemēram, latviešu, angļu, krievu, vai ir otra pieeja, kur faktiski mēs šo te NLP, kur mums ir viena pamatvaloda, kaurku gadījumā tā ir angļu valodā, un tālāk šo te, kur mēs izmantojam šo te šīta teksta analīzē, lai identificētu šīs te utterances, jeb nolūkus un entities. Tad, ko tas citiem maniem, ko tas nozīmē? Iedomāsimies, ka mēs varam izmantot, uzdot jautājumu latviešu valodā. Tālāk mēs viņu notulkojam ar kādu mašīnu tulkošanas servisu, piemēram Google Translate, un tālāk viņu atdodam Oracle šim te NLP valodu apstrādes dzinim, kura vienīgais mērķis ir atpazīt šī te ievadītā teksta nolūku un entītis. Ja? Tātad tas nozīmē to, ka faktiski šis te tulkotais teksts, viņš varētu pat nebūt gramatiski pareizs. Ja? Tam pat nebūtu liels nozīmes kā šajā piemērā, bet būtu pietiekams, lai mēs spētu identificēt šo te nolūku un entitīs. Jā, ir jautājums. Tātad es izstāstīšu par to tūlīt, jā. Tas ir ļoti labs jautājums par atbildi, par atbildēšanu. Tātad to mēs arī, tā labā praksa, protams, ir, kad mēs atbildes gan sniedzam konkrētā valodā, kurā, teiksim, chatbots darbojās. Jā, tātad, jā, tā ir latviešu valoda. Sticamāk, mēs neizmantosim automātisko tulkošanu, kur es esmu nokonfigurējis savu chatbotu, mēs redzēsim, cik tas brīžiem muļķīgi izskatās. Ja? Bet mēs izmantojam, tajā gadījumā mēs pie izvadas identificējam, kas tā ir par valodu, un mums ir tā saucamie resursu bandu, pa ko es to arī pastāstīšu, kur mēs varam paņemt noteiktu tekstu, kas atbilst šai te valodai no mūsu iepriekš definētās šīs tekstu kopas. Ja? Tu vari atgriezties uz to slaidu, kur bija tās divas mentors? Tur sanāk tā, ka, ja šitās, nesanāk tā, ka pirmajā, paslēdzot valodas, pazūdīs konteksts. Nu, piemēram, mēs dzīvojam Latvijā, cilvēki tie divas valodas var uzreiz runāt. Un otrajā gadījumā, nu, tu var sākumu uzdot latviešu valodu, pēc tam turpināt krievu valodu, un tā, ka tev
aizmugurē ir vienotais engines, nu tas Angliju, tu tāpat varēsi... Jā, tieši tā, tā šeit, tas, ir, tā, tas, tas nestrādās, jā, tas ir ļoti labi, arī es teiksim uzbūvēju to chatbotu ar, ar šo te automātisko tulkošanu, izmantojot vienu valodu, principā es savam pusstundas, teiksim, darba rezultātā uzbūvētam chatbotam var uzdot jautājumus jebkurā valodā, nu, viņš man atbildēs jebkurā valodā, jā, jā. Tā ir taisnība, jā, tas ir ļoti labs, labs, labs komentārs, protams, Tam ir arī savu veidu trūkumu, kā mēs saprotam, jo, jo translēju, teiksim, veicot tulkošanu no vienas valodas uz otru, protams, nu, kā es teicu, šis tulkojums var būt pietiekams, protams, lai mēs spētu atpazīt šīs te, šos te nolūkus, bet dažreiz, teiksim, arī es mazliet patestējot saprotu, kad ir, ir gadījumi tomēr, kad mums ir ļoti jāpiedomā, kā mēs angļu valodā, teiksim, aprakstam šīs te, piemēram, frāzes, jā, jūs saucamies ar cerences, lai mums iegūtu pareizi rezultātu. Ok, tad, kā es teicu, mēs varam izmantot kādu no, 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 no pieejamiem mašīnu tulkošanas valodu servisiem, kas ir gan Google, gan Microsoft, mēs atbalstam, es esmu savu konkrēto demo, piemēram, esmu nokonfigurējis izmantojot Google API, un tad mans piemērs arī ir, Ir, ir nokonfigurēts izmantojot šo te automātisko tulkošanu, kas nozīmē, ka gan ievada informācija, gan izvada informācija tiks automātiski notulkota chatbot klienta saskarnē. Ja. Es varbūt, te ir aprastīts veids, kā teiksim, mēs varam iespējot enable, padīties, ārkārtīgi padīties vārds, šo te automātisko tulkošanu. Es neiešu tagad detaļās, tās ir atsevišķas sistēma komponentes, kuras arī redzējāt manā dialogu flowā. Ja. Tu nekā sarežģīt nav, tas ir mehānisks darbs, bet ir divi veidi stratēģijas, ja, ka mēs šo te automātisko tulkošanu izslēdzam, un vai mēs viņu, teiksim, ieslēdzam, ja, un tad tālāk, saucamajā dialogu plūsmā pie atsevišķām komponentēm, mēs domājam, ko darīt, tad, ja mēs, teiksim, izslēdzam, tad mēs šo automātisko tulkošanu varam pēc tam ieslēgt pie katras atsevišķas komponentes, ja gribam, ja. Savukārt, ja mēs, vai otra iespēja, ja mēs viņu ieslēdzam, tad mēs faktiski varam, varam viņu, teiksim, disablot atkal pie katras atsevišķas komponentes. Un mans, teiksim, mana rekomendācija liekas būtu šo te automātisko tulkošanu izslēgt. Tad izslēgt, tas nozīmē to, ka ir runa tikai par komponentiem, kas veic ievada izvada funkcijas. Jā. Izslēgt un veikt šo te, teiksim, un pēc tam viņi, teiksim, pieslēgt tikai tām komponentēm, kur notiek teksta ievada, jā, tur mēs viņu automātiski notulkojam, priekš NLP apstrādes, savukārt pie chatbot atbildēm, ja chatbot izvada, pie chatbot teksta izvadas, mēs izmantojam, izmantojam savu tekstu, kas, piemēram, var nākt no šīm te resursu failiem, saucamiem resursu bandus, jā. Līdz ar to, nu, viņš mums tāpēc, ka mēs noteikti šīs te atbildes uzrakstīsim daudz korektāk nekā veicot, teiksim, automātisku tulkošanu izmantojot Google API. Un, nu, te ir parādīts, kā tas kopā strādā, es varbūt tagad neiedziļināšos, mums nav tik daudz laika, bet tā pamata ideja tāda ir, ja mums ir, mēs piemēram ierakstīm spāņu vai Latviešu valodā mums ir uzstādīts, ka mums ir automātisks language room, ir komponenti, kas nosaka automātiski valodu, kurā, teiksim, šis teksts ir, ievada teksts ir veikts, tā ir nākošā komponenta, kurā mēs uzstādām mainīgo, kurā šis tulkojums tiks saglabāts, tālāk tiek veikta, tālāk mēs veicam šo te teksta tulkošanu, mums nenonāk angļu valodā, šeit tiek iztulkots angļu valodu, tiek saglabāts noteiktā mainīgā, kur pie sistēma intent identificēšanas, jeb noteikšanas, tiks izmantots šis te jau angliski notulkotais teksts. Ja, un tālāk jau pie atbildes mēs varam izvēlēties savu tekstu atkarībā no tā, kādā valodā ir šī te ievada informācija. Ja. Un te tas, ko es teicu, runājam par šo te valodu kastomizāciju, tad rekomendācija ir izmantot tā saucamos angliski sakot, resursu bundles, jeb resursu files, kurās mēs aprakstam šo te daudzvalodu tulkojums pie noteiktām atbildēm. Ja. Un tālāk, tad, kad mēs savā dialogu flovā aizņemam kādu komponentu, kur šis teksts ir jāizved, tad balstoties uz valodu, kurā lietotājs ar mums sazinās,
mēs paņemtu atbilstošo tulkojumu no šī te resursu faila, kurā mums, kas glabāt mums visas iespējamos tulkojumus visās valodās, ar kurām mēs strādājam, kuras mēs atbalstam. Ja? Pieteikumi vienkārši patiesībā. Te ir parādīts, ka tā ir atsevišķa komponente, mēs uzstādām mainīgo resursu bandlu un tālāk, kur ir piemērs, kur pie sistēmas output, kas ir pie informācijas izvadas, mēs paņemam tekstu, kas pēc šīs te konkrētās atslēgas, kas notulkos viņu atkarībā no valodas, kas ir mums uzstādīta. Ja? Tātad, tā ir viena komanda un tātad, ja mums ir tulkojums, mūsu resursu bandlu glabājās, teiksim, tur 4-5 valodās, tad šī rindiņa viņa attiecīgi izvadīs vienā vai otrā valodā, kur tiks paņemta vai no mūsu chat klienta, vai tiks identificēta no ievada teksta. Ja? Tad ir divi veidi, kā to var nodrošināt. Ok, demonstrācija. Komponenti, kas nosaka valodu, kurā es esmu šo ievadu informāciju sagatavojis, ir nosūtījis. Tad ir komponenti, kas pasaka, ka šis te angļu tulkojums, kas būs uz angļu valodu, izglabāts šajā mainīgajā, kur tālāk es norādu pie tā sava intent komponentes, kas paņems šo te tekstu no šī te mainīgā, kas būs izglabāts uz angļu valodu. Ja? Tālāk, ja mēs skatāmies visas, teiksim, šajos te stāvokļos, tur nekāda veida man vairs nav, nekāda veida komponentes saistībā ar tulkošanu, tur notiks, teiksim, tiks veikta automātiskā tulkošana. Ja? Un varam paskatīties, kā tas praktiski izskatās. Vienīgā lieta, ka man ir sistēma komponentes, kas tiek izsauktas no back-end sistēmas, kur jau man atbildi tiek sagatavot angļu valodā, kas šajā gadījumā netiks iztulkot, jo šajā gadījumā mums būtu jānodod arī droši vien, nu, ir divas veidi, kā to risināt. Viens veids, ka mēs nododam uz šīm tas sistēmas, uz custom komponentēm valodu, kurā mēs gribam atgriezt šo te atbildi un veicam tulkošanu jau šajā te back-end sistēmas pusē, vai arī kluži otrādī šajā custom komponentē piešķiram atgriežam mainīgajā tekstu, kuru pēc tam mēs notulkojam jau mūsu dialogflow izpildes laikā. Tātad, nu, labi, es ierakstīšu, tad pastīsimies, vai mums viss strādā, labdien, piemēram, es tur iebdīšu. Tātad notiek automātiska tulkošana, tad atbildi arī tiks automātiski notulkot, tad sveiki, kā es varu jums palīdzēt. Tad to ir notulkojis Google Translate, jo man bija, teiksim, oriģināla valodā, man ir, ja mēs pastāmies dialogu flow, paietsim šeit uz leju, tad tas ir tas saucamais intents saistībā ar small talk. Kā mēs varam redzēt, šeit man ir komponents system output, kas ir hi there, how can I help you, kas man tika automātiski notulkot latviešu valodā, jo tik atpazīts, ka es uzdodu, ka ievada teksts ir bijis latviešu valodā. Pamēģināsim kaut ko, nezinu, pārskaitīt naudu. Mammai varbūt tā kaut? Vairāk šo. un ko jūs tagad redzat? Jūs redzat, kādā veidā translēt ir nokopis checking accounts, izklausās ļoti pazīstams pārbaudi. Tad tā ir automātiskā tulkošanas rezultātā. Un tas ir iemesls, kāpēc arī saku, ka viss, kas mums ir, teiksim, iet uz, ko, teiksim, visu šī te izvada informācija, mums būtu pašiem jātulko, jo ne pārbaudi, ne ietaupījumi, droši vien mums nedos pilnu priekšstatu par to, ko mēs īsti gribam, ja? Bet nu, demonstrācijas nolūkos mums ir pieteikami, lai demonstrētu, ka viss tiek automātiski tulkots. Nu, es izvēlēšos, nezinu, pārbaudi. Ja? Kāda ir maksājuma summa? Tātad mammu viņš ir atpazinis, ja? Viņš man nejautā, kam pārskaitīt, nu, šoreiz mazliet vairāk. Ja? Tātad tas, ko tur jūsu maksājums $40 apmērā no pārbaudes mamma ir veikts. Nu, tātad tas ir, protams, automātiski, teiksim, tulkošanas rezultātā mēs iegūstam gramatiski nepareizu teikumu, bet, nu, ideja jums ir skaidra, ka šis te automātiskā tulkošanas gadījumā, ja mēs viņu
iespējojam, tad viss, kas ir saistīts ar, ar teksta izvadi, mums būtu automātiski jātulko izmantojot mūsu pašu tulkojumus šo te saucamo resursu banku. Jā. Ir jautājums. Jā, es tāpēc arī visu laiku atbildēju. Esmu pasūtītājs, viņš rēst, ka mēs 1% ir iespējami translēts uz šādu vēl prūdu. Jā, protams, tāpēc es saku, ka mēs automātisko tulkošanu izmantojam tikai un vienīgi, lai atpazītu tā saucamo nolūku, lai atpazītu šīs te entītijas, jeb elementus no ievada teksta, kuru mēs analizējam. Jā. Visas pārējās izvada operācijas, protams, ka mēs, brīdī, kad mēs izvadām tekstu, norādot mūsu dialogu slovā šeit, mēs ņemtu no šī te resursu bundle saucamā faila, kur mēs viņš automātiski tika paņemta tas tulkojums, kas atbilst šajā valodē, kurā mēs sazinamies. Jā. A tu ir iespējams tam automatiskam translatoram kaut kādu norādi? Mēs jau zinām, ka mēs taisam finanšu botu. Mēs pieļaujam checking, varnīca būs vairāk, kas nozīmēs. Ja mēs varētu norādi, kas būs finance kontekst, viņš paņems nevis pirmo, kuru pagādās, tas ir, jā. Tas nav iespējams. Tas nav iespējams, jo tas ir Google Translate tulkojums, ja, automātiski, kas caur API izsauc Google Translate. Jā, tā ir ārējā komponente, tas ir Google Translate, kas man atgriež uz checking account, atgriež šādu rezultātu. Nu, jā, okay. Jā, vēl jautājumi. Jā. Nē, tad tas faktiski nav nozīmē, kurai bankai mēs veidojam šo te chatbotu, ja, jo, teiksim, ja tā būtu Svetbanka vai Citadel vai kurai citai, tas, ko mēs darītu, protams, pirmā lieta mums būtu jāveic, teiksim, autentifikāciju, atkarībā no kur klientu mēs izmantojam, mēs veiktu autentifikāciju, lai mēs tiktu, mūs, teiksim, mēs atpazītu. Un nākošais, teiksim, runājot par kontiem, šis, protams, man ir piemērs, es pats esmu izveidojis angliski, tur checking, tur saving and credit card, ja. Tas ir tas, ko es esmu iestrādājis savā chatbotā kā predefinētas vērtības, ja. Bet, ja runājam par bankām, tad, protams, ka katra bankai viņai būtu visticamāk sistēma, klasifikators, kas atkarībā no manas kā lietotāja, bankas klienta, viņi uzreiz redzētu, kādu veidu konti man ir, un šajā gadījumā šī sistēma, tā custom komponenta, kuras izsaukt, kas iet uz banku sistēmu, ja, ar manu, piemēram, lietotāju vārdu, kaut kādu identifikators, viņi atgrieztu šeit sarakstu ar maniem kontiem. Ja? Tā var būt jebkura banka, un tie konti būs atšķirīgi atkarībā no bankas un atkarībā no lietotāja, kas, teiksim, sazinās, ja, ar banku izmantojot čatbotu. Bet, joprojām, šos iespējas, kas kaut kādā citos kontekstos, lietotājs vārds definē kaut ko, tad tā būtu kaut kāds komponenti, ko izstrādāt. Bet kādā ziņā definēt? Ievadīt savus izvērts vērtības, kas ir. Nē, to mēs varam, protams, izstrādāt un ielikt. Jā, mēs varam, piemēram, mums var būt kaut kāda biznesa loģika, custom komponenta, kur ir lietotāja interfejs, kur viņš kaut kādas vērtības ievada un kas pēc tam tālāk tikt izsauktas no mūsu dialogu flova un paņemtas, jā, dialogu rezultātā, jā. Tas tā nav problēma, mēs ko varam izdarīt, jā, šajā ziņā. Viņi kļūda apstrādi, ja drīkst. Viņi kaut kādu pilnīgi džiburīšu ierakst, tad viņš viņam ir kaut kāds unresolved, jā. Jā, tas ir stāvoklis unresolved. Nu, piemēram, es ievadīšu tagad jebko. Jā. Jā, tad viņš aizies uz tā saucamo unresolved stāvokli. Nu, priekš man atbildē, to esmu nodefinējis uz unresolved stāvokli, es esmu bots, nesaprotu tevi lūdzu jautājuši Edgaram par palīdzību. Cits kļūdis gadījums. Gribu pārskatīt naudu mīnus 10 eiro vai fī eiro. Tad es saprotu, tad eiroši notiks jau rekvestā uz API. Tātad, protams, tas, ko mēs varam tajā saucamajā dialogu flovā, mēs, protams, tur arī varam pārbaudīt šo te, tas būs, tā būs noteikti entity ar noteikti vērtību, kas saturēs, piemēram, pārskaitījumu summu. Jā, jā. Stream, piemēram. Jā, un ir divas iespējas. Viena iespēja, ka mēs to sūtam vienkārši uz mūsu komponenti, kur viņi tiks pārbaudīt, ja būs kļūda, mēs atgriezīsim kļūdu lietotājiem uz ekrānu, jā. Vai arī mēs šo pārbaudi varam veikt ar sistēmas komponentiem pašā dialogu flovā, jā. Nu jā, bet nu pieņemsim 40 eiro, bet tev nav 40 eiro.
Nē, tad gadījumā es saņemšu, tad būs izsaukums sistēmas komponenti, kas man atgriezīs rezultātu, tev kontā nepietiek līdzi. Jā, tas būs tajā pusē. Jā. Jo, protams, kad, ja es prasu veicu pārskaitījumu, tad tā ir bankas transakcija beigās, jā, kas rezultēsies bankas transakcijā, kuras būs uzsācis no savu chatbot klientu. Vai var gadīties, ka es redzēju, ka tur bija tas accuracy 0,4, ja, tad es pieļauju, ka tas nozīmē, ka nav nemaz tik liela tā precizitāte. Ja es šeit uzrakstītu, pieņemsim, transfer balance, ka transfer varētu būt tā kā par transfer un balance, tā kā check balance, viņš nevar vairākas. Jā, es to paskaidrošu. Tas ir ļoti labs jautājums. Varam ievadīt transfer balance un te ir tā saucamās entity. Mēs automātiski uzreiz redzēsim šo te procentuālu atbilstības novērtējumu mūsu internetu. Es nevaru to vārdu zināt. Mūsu mērķiem, jā. Trenējos. Tad, tas, ko mēs redzam. Jā, mēs ievadām transfer balance, mēs redzam, kad send money 37% balances 15.1. Un tas, ko mēs varam darīt šādos gadījumos, ja mums ir šī te, ja mums ir diezgan tie rezultāti ir salīdzināmi, ja viņi ir diezgan identiski, ir atsevišķa sistēmas komponente, kas mums var pajautāt, kāds ir tavs nolūks jautājumam, vai uz send money vai balances. Ja? Tas ir ļoti, tā ir viena sistēmas komponente, kur mēs pēc NLP apstrādes varam ielikt kā nākošo stāvokli, ja viņš skatīsies, ka šī te varbūtība, nu tur būs tā atšķirības, tad 200%, nezinu, būs tur 0,2, 0,5, piemēram, ja? Nu, procentuāli tas labi, tas būs 10-15%, ja? Tad mēs varam uzreiz piedāvāt izvēli, ko darīt tālāk, viņš pajautās, ko tu vēlies, šajā gadījumā uz mani jautājumu, tu gribi vēlies pārskaitīt, veikt pārskaitījumu vai nostāvēt konta atlikumu? Jā, precīzi atbildi. Ok, tad tas īsumā par daudzvalodu atbalstu. Un pats pēdējais, ko es vēlējos pastāstīt, ir par šiem, tas saucamajām, instant aplikācijām. Parādīs, es domāju, vairāk par 10 minūtēm es neaizņemšu. Tātad, bieži vien, ja mēs runājam par, teiksim, tādu tipisku dialogu, jeb saziņu ar chatbot, tas mums, protams, ir nestruktūrētā veidā vadīts dialogs, kur mēs uzdodam jautājumu vai veicam kaut kādu veidu pieprasījumu, bet ir gadījumi, piemēram, ka nākošā solījums, piemēram, vajag noskaidrot adresi. Un, kā zināms, adresi mēs varam ievadīt ļoti dažādos veidos. Un šeit arī mums ir iebūvēta adrešu entity komponente, bet parasti lietotāji kļūdās, ja viņi var ievadīt tur sākumā, nezinu, varbūt ielas nosaukumu, pēc tam pilsētu un to un dažādās kombinācijās to darīt, ja. Un šādos gadījumos mums ir būtu daudz efektīvāk arī no lietojamības viedokļa, ja faktiski šo te informāciju piedāvāt struktūrētā veidā. Ja, nu, piemēram, tā kā šeit mēs nākošās solī ievadīt adresi, piegādes adresi, mēs parādīju šādu te tipa saskārni ar ievada elementiem. Ja? Un Oracle chatbot platformā piedāvā ļoti vieglā un vienkāršā veidā, vizuālā veidā ar grafisko redaktoru nodefinēt šādu te tipa saskarnes komponentes. Viņas saucās Instant Apps. Es nezinu, kurš to nosaukumu izdomājas, bet ideja tāda, ka mēs faktiski nodefinējam vizuāli šīs te komponentes, jeb saucamās instant apps, kurām pēc tam mēs varam ļoti viegli no mūsu dialogu flow nodot parametrus un saņemt pēc tam arī atbildi atpakaļ. Ja? Un tas apmēram tad izskatās šādi. Mums ir grafiskais saskarnes redaktors, kurā mēs varam izvietot atsevišķus elementus, pateikt, kas ir ievada informācija, kas ir izvada informācija, un tālāk viņi integrēt mūsu, tā saucamajā, dialogu plūsmā, jeb dialogu flovā. Ja? Tad, nu, tas ir ļoti triviāli arī, ja es aiziešu atpakaļ uz savu chatbot interfeisu, es redzēsiet, ka tur ir augšā ir tāda poga instant apps. Ja? Tad tas ir tas, ko es arī gribēju ļoti īsi pastāstīt. Un tad, kā es teicu, Oracle chatbot platforma ļoti strauji attīstās, un es, tas, ko es arī redzu, ir faktiski jauna versija gan arī katru mēnesi ar jaunām iespējām, un es mums lietiņi esmu arī paspēlējies ar nākamo versiju, kas arī saturēs jaunu funkcionalitāti, vienot tām būs saucamais QA builders. Citiem vārdiem sakot, ja, tiksim, kompānija, piemēram, izveidot chatbotu, kas ļauj pietiekami vienkārši
tad droši ienāca QA, saka smēja, viņš smējās, bet tev ienāca cita analoģija, jā, sinonīmas QA. Nē, es zinu, kas QA. Nē, es saprotu, viņš ienāca. Labi, jā. Tad faktiski ļauj mums ļoti vienkāršā veidā augšupielādēt šos te QA datus, kas pēc tam tiek indeksēti un tiek izmantot chatbot apmācībai un tālāk arī faktiski pēc tam ir atsevišķas komponentes, kas ļauj šo te izvadu veikt tieši, teiksim, nosaukšu tā QA, teiksim, formātā, ja, un kā tas praktiski izskatās, es varu parādīt vienu ierakstītu demonstrāciju, tikai varbūt pašu sākumu. Izdosies viņu palaist. Es ceru, ka jā. Jā, es neredzu, kur ir play. Tur šiem centrā jānos tieši. Nē, tad jābūt pogai. Mums ir lielu zeļu. Ok, es te redzu. Laikam tagad kaut kas... Mums ir rakstīts vārds pauze, kur tas redzu. Jā. Bet es vienkārši redzu, ka nekas nemainās, jā? Tur vajadzēja kaut kam nošķirt. Kurš savs nokustējās vienā brīdī? Es savrotu, tas ir... Kurš savs? Tas bija video kurs savs. Jā, bet... Tā, izdarīsim mazliet savādā. Jā, nu... Kaut kas man te neiet, bet mēs... Iet? Un došu liet pazudījusi, ne? Nē, to ir būs, viņš būs lieliski. Nu, es teiktu, ka nekas nav lieliski, vismaz manā ekrānā. Man ir Microsoft PowerPoint, man ir mazliet piebilst, bet labi, daram tādā veidā, kad es viņu vienkārši palaidīšu. Šeit tas būs redzams un būs vienkāršāk, jā? Nospiežam play. Tā. Tagad laikam, jā, tagad iet, jā. Tad te, citiem manē sakot, ir mēs redzam, ir saraksts saucamajām jautājumu kategorijām, jautājumiem un atbildēm, kas ir CSV files, kur mēs varam augšu pielādēt mūsu chatbot platformā. Tas ir paņemts no AT&T telekomunikāciju mājas lapas. Tālāk tiks veikt pāris uzstādījumu, tas ir mums jauns chatbots. Mēs... Tā tūlīt tiks augšu pielādēts, izveidot jauna komponenta Q&A. Tā, mēs norādām avotu šajā gadījumā. Tas būs šis te konkrētais fails, kas ir sagatavots. Viņš tiks augšu pielādēts. Pieteikam vienkārši, pagaidām kādas zinātnes tur nav. Mēs viņu augšu pielādējam. Nākošais jūs redzēsiet, ka šie te dati tiks izmantoti šī te chatbota trenēšanai, šī modeļa trenēšanai. Un redzēsim, ka būs jauna sadaļa Q&A. Varam redzēt, ir jauna algoritms, kas ir tieši paredzēts šo te Q&A tipa modeļa trenēšanai. Tad, kad tas ir pabeigts, faktiski, es domāju, neatceros, kas būs te nākošais šos konkrētajā demonstrācijā, mēs viņu neskatīsimies visu, tad es ceru, ka viņš parāda. Jā, tad mēs mazliet pamainīsim šo te dialogu flow. Būs faktiski tikai pāris rindiņš šajā gadījumā, ko jūs tur redzēsiet, tātad tur ir pāris mainīgi un ir jaunas sistēma komponentes, sistēma Q&A. Arī mēs varam, kurā valodā, šajā gadījumā mēs ir angļu valodā, mēs varam identificēt, tad ir viena faktiski jauna komponenta, un šajā ziņā mums šajā dialogu flow vairāk arī nekas nav vajadzīgs. Ir jauna komponenta Q&A, un tālāk mēs arī norādām šo te tulkošanas API, kur mēs izmantosim, ja mēs jautāsim citā valodā, piemēram, jā. Mēs pagaidīsim, kamēr mēs sāksim testēt. Nu, te ir vienkārši mēs parādam, ka šie jautājumi ir augšu pielādēti. Varam viņiem vienkārši iziet cauri. Tas nav pārāk interesanti. Labi, labi, tad varam redzēt, ka
ir vairāk jautājumi par vienu pašu kategoriju, ir iespējami. Ja? Un tālāk ir testa. Mums ir testa, mums ir jauns Q&A sadaļa, kurā mēs varam veikt šo te testēšanu, jautājumu atgūšu testēšanu. Ja? Un, uzrakstu vatārumi upgrade options. Redzat, ka ir mazliet savādāk saskarni tiek izvadīta, varbūt nekāds, jo šī te Q&A komponenta, viņi saprot, ka tas ir šī te jautājuma atbilžu nolūks, ja mērķis, ja, vai vatārumai options, piemēram, atkal viņš parāda mazliet atšķirīgi saskarnes komponenti, tieši, kas ir paredzēti jautājumu atbilžu saņemšanai, galvu lietotājumu. Ja. Principā tas arī ir viss, ko es tā ļoti ātri gribēju pajautāt, tur būs, viņš tur demonstrēs vēl pāris citas iespējas, bet nu, tas ir veids, kā mēs varam faktiski dažu minūšu laikā izveidot jautājumu atbilžu chatbotu, ja? Un es zinu, ka nu, daudz uzņēmumi faktiski sāka tieši ar jautājumiem un atbildēm kā pamata informāciju, tā pamata data avotu, avotu chatbot izveidē, ja, un tad šī funkcionalitāte faktiski ļauj to izdarīt pieteikamā ātri, ja, un vienkārši. Okay. Un pēdējā lieta, kas man pašam arī ļoti patīk, kas būs pieejama līdz nākošajā versijā. Kā es varu tagad aiziet uz okay. Ir tā saucamais insights, jeb, kas mums faktiski dos ieskatu, kādā veidā mūsu chatbots tiek izmantot. Ja? Tur ir virkni, teiksim, dažādi veidi statistikas, teiksim, piemēram, tur vispopulārākie intenti, vai, piemēram, populārākās frāzes. Un kas ir interesanti, mēs varēsim iet, teiksim, dziļāk un skatīties, piemēram, kas ir izpildījies precīzi, kas ir izpildījies un kas nav izpildījies. Ja, tad, piemēram, tā ievada informācija, kur, teiksim, nav, piemēram, NLP rezultātā, apstrādes rezultātā, mēs neesam spējuši, piemēram, atpazīt nevienu no intentiem, kas mums pēc tam viņu ļaut atsevišķi, varbūt, piekārtot, trenējot šo te modulu, piekārtot vienam vai otram intentam. Tad, nu, viss, kas saistīts, teiksim, ar statistiku, lai mums labāk būtu iespējams saprast, kādā veidā mūsu chatboti faktiski strādā un darbojās. Ja? Un tā, man liekas, tā arī būs ļoti, ļoti noderīga funkcionalitāte, manuprāt. Un visbeidzot, ja kāds vēlas pamēģināt, varat pieprasīt šo te triālu. Faktiski chatbots ir daļa no Oracle Mobile Cloud servisa, kurā jau vēl virkni citu funkcionalitāti, par ko es šeit nestāstīju. Un faktiski mums ir jāpieprasa šis te triāls, kas, man liekas, ir $300 kredīti. Pašreiz pieejams $300 kredītis, un varat viņu pamēģināt paši izveidot nelielu chatbotu, kā es biju izdarījis šodien līdzīgi tam, kādu esmu izstrādājis. Plus, kas man ļoti pašam patīk, ir YouTube kanāls, saucās Oracle Mobile Platform, kur ir, man liekas, apmēram 14-15 YouTube rullīši, kas faktiski lielā mērā izstāstīja to pašu, ko es šodien pusotrā stundā vai divās, cik ir laiks pagājis. Pusotrā stundā, jā. Tātad tiem, kas grib arī, teiksim, pēc tam apgūt detalizētāk, kā, piemēram, veidot intentus, kādā veidā strādāt ar dialogu flow, kādā veidā veidot šīs te custom komponentes, tad varat aiziet uz šo YouTube channel, atrast vajadzīgo sesijas, apmēram 5-8 minūšu garas, bet ir ļoti informatīvas, es teiktu, ir daudz patīkamāk skatīties šo informāciju pasniegt šādā veidā, nekā lasīt dokumentāciju. Tad tas arī īsumā, pusotru stundas garumā, arī ir viss, ja ir vēl kādi jautājumi, es tāms, kurš pēc mums atbūt. Jā, izmantot, Par,